Papildspēles džokers pirmais cipars 5, otrais 1, trešais 6, ceturtais 9, piektais 1 un sastais, kas ir arī papildskaitlis 1. Papildspēlē džokers laimējuši kuponu numura cipari 5-1, 6-9, 1-1. Latlato 5 no 35 izlozes papildskaitlis nu ir zināms, tādēļ steigsimies izlozēt tos 5 skaitļus, kuri bija jādzīmē, lai šovakar varētu pretendēt uz vairāk nekā 116 000 eiro vērto uzkrājumu. Ja sakritīs arī pirms brīža izlozētais papildskaitlis, kopējais laimests var sasniegt pat vairāk nekā 216 000 eiro. Latlato izlozes pirmais skaitlis 12, otrais izlozētais 4, trešais skaitlis 27, ceturtais izlozētais 21 un piektais skaitlis šovakar 32. Šīs dienas Latlato 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 4, 12, 21, 27, 32 un papildskaitlis šovakar 1. Turpināsim ar Džokers 7 izlozi. Ja sakritīs visu 7 ciparu kombināciju, varēsiet laimēt pat tiešām vērtīgu laimastu 750 000 eiro. Papildspēles Džokers 7, pirmais cipars 5, otrais 7, trešais 8, ceturtais 9, piektais 9, sestais 9 un septītais 4. Papildspēles Džokers 7, laimējuši kuponu numura cipari 5, 7, 8, 9, 9, 9, 4. Tūlīt uzzināsim, kā šovakar veicies mūsu loteriju dalībniekiem. Jūsu uzmanībai Latlato izlozes rezultāti un Latlato 5 no 35 lielais laimests uz nākamo izlozi. Laiks papildspēles sporta loterijas elektroauto izlozei. Tūlīt izlozēsim 2500 eiro laimētājus un pretendentu uz jaunu elektroauto. Nedēļas laikā tika iesūtīts 2171 biļešu komplekts. Un tūlīt noskaidrosim, kurš pirmais tiek pie 500 eiro. Un sveicu komplekta īpašnieku vai īpašnieci Ilutu Kabaļu. Laiks turpināt izlozi, jo ir jānoskaidro vēl viena naudas laimasta ieguvējs. Kārtīgi jāsamais biļešu komplekti. Un ar otrajiem 500 eiro. Sveicu Ilzi Vojtenko. Un tagad pats atbildīgākais brīdis. Izlozēsim 9. finālistu uz jaunu elektroauto. Un tas ir komplekta īpašnieks. Un īpašnieci. Pēteris Stepiņš. Apsveicam nākamā izloze jau pēc nedēļas. Tas šovakar arī viss. Saudzējiet sevi un lai izdevušās brīvdienas. Atā!